kā var apprecēties ar meiteni, kur patīk. Jāiepazīstas pludmalē, jābūt uzstājīgam un pēc 4 gadiem jādzer kāzas. Negarantēju, ka šī recepte derēs jums visiem, bet tieši tā Agris Galvanovskis iepazinās un šovasar apprecējās ar Ievu. Pēc 4 gadu draudzēšanās ar Ievu, šovasar Gulbens Buk spēlējušais treneris Agris Galvanovskis Brīvdabas muzeja baznīcā iestūrēja laulības ostā. Bet sākās viss Jūrmalā. Tu stāstīsi? Nu, tu jau iesāki. Mēs Jūrmalā satikāmies. Vecētos. Tā sauļojos un skatos tā meitene simpātiski un tieši blakus guļ. Tad tā saņēma visu dušu un tad aizgāja parunāt, kā iet kaut kā tā. Iepazināmies. Pēc tam sarunājām randiņu vecrīgā. Tā pamazām tas vilciens aizgāja. Nu, atklāt sakot, es par basketbolu nebija īpaši interesējusies. Agri nepazinu. Nu, praktiski basketbols ir pirmais iespējas. Nelikās pārāk drošs Agris, bet nu... Patīk. Protams, patika. Savādāk nebūtu droši vien sākas runāt. Es diezgan uzstājīgs biju pēc tam zvanījus laiku. Un es runāju, lai nāk uz randiņu kādu, mēģināju sarunāt. Bet, tad pirmo nedēļu viņi kaut kur aizbrauc, vai divas nedēļas. Zvanu, nav, es domāju, ka ignorēju mani. Bet, beigās atkal viņi dabēja rokā. Bildināju, es jau viņu tieši 2 gadi, bet mēs nevarējām saņemties. Redzams bija tik nopirkt specialitātes viņiem, īpaši pēc dienā, kas viņu dildināja. Bet nu tā, tas posms bija mums tāds divgadīgais, ka mēs nevarējām viņu saņemties. Un tad vienu mēnešu laikā mēs nolēmām ātri visu izdarījām. Jo cik tad tā var? Viens gūr Rīgā, viens Gulbenē grūtā. Patiesībā pirms tam dažas reizes, nu tā, it kā runājām, tad tā un tā, it kā aplinkus, nu, protams. Jā, it kā pirms tam nebija prasījis, nu, it kā tur jā vai ne, vai kaut kā tā. Nu, it kā runājuši bijām. Mums vairāk tādā ģimenes lokā. Tas viss oficiālā daļa vairāk bija baznīcā, ka draugi un tā rādījām. Pēc tam jau tuvāk ar ģimenes cilvēkiem. Tas viens pilī. Tā pat oficiālā daļa bija Brīvdabas muzejā baznīcā. Pēc tam tas viss notika, pēc tam jau... Cik tas ir kā 200 km no Rīgas, tas viens pilī. Manuprāt, Agris parasti cenšas neizrādīt. Man pat gribētos, varbūt, lai viņš vairāk kaut ko izrāda emocijas, varbūt. Nu, droši vien pēc zaudētām spēlēm grūti ir. Viņš ir kā viss patur sevī vairāk. Ja mēs ar viņu jūtos labi, man viņi ir tādu redzies, piemēram, nu, nerunāju, vai es neuzbāžos neko tur ņem, man liek, man mierā neuzbāžās. Un, vai ir tāds, man tā liekas, traks cilvēki, kas tev vispār tirdu, visu laiku neliek mierā, un visu laiku runā, un tu jau no tiem jautājumiem, jau no tās atbildēšanas. Nezinu, kur spruktākā, viņi laikam tā diezgan saprotoši bija, un viņi arī tādi ir, kad, nu, viņi redz, ka es pārāk negribu kaut ko runāt, vai ko viņi arī liek man mierā. Pirms 2 mēnešiem Ieva no Rīgas pārcēlās uz dzīvi pie Agra Gulbenē. Šobrīd viņi dzīvo svaigi izremontētā 3-estabu dzīvoklītī. Agris jau man senāk aicināja uz Gulbenu nācijot. No sākuma, protams, man likās neiespēja. Pēc tam es sāku domāt, kāpēc ne, bet katrā ziņā darbs vajadzīgs tāds, kas patīk. Nu, tiešām jau ir tāds. Tad jau arī varētu. Tā sanāca. Nu, nevar jau zināt, kā viss, kas dzīvē mainās, bet, nu, it kā jau, tas palikšana. Tā. Es īpaši nekur neraujos, man te ir labi. Sīvē jābūt pie vīri. Bērnu Galvanovski ģimenē vēl nav, bet kad un kā, Agris atbild izvairīgi. Nu jā, plānoja kaut kad būs, bet nu, pašlaik tās domas jānostabilizējas. Domāju, Ievai tur jāsāk strādāt kārtīgi tā, lai viņi... Un tad jau, es domāju, ka laiks rādīt. Kā teica Agris, ja pirmais bērns būs puika, mājās noteikti būs gros un pilnīgi iespējams, pēc gadiem Latvijā būs vēl viens basketbolists Galvanovskis. Lai izdodas! Latvijas basketbolīgā viņš spēlē kopš tās pirmsākumiem, un visi viņu sauc par miegu. Liels, mierīgs un pieklājīgs. Tas ir Aigars Bernāts.